Šodien ceļā uz Černihīvas pilsētu Ukrainā dosies 10 Rīgas satiksmes ziedotie autobusi, pilni ar humāno palīdzību, ko tiešām ukraiņiem saziedojuši. Mēs paši, Latvijas iedzīvotāji. Jā, un šajā te vietā, no kuras autobusi tiks pavadīti, pat labā notrodas arī mūsu kolēģis Dāvids Freidenfelds, un ar viņu arī esam sazinājušies. Labrīt, Dāvid! Labrīt! Labrīt, kolēģi, un labrīt, skatītāji. Pagaidām mums aiz muguras ir viens autobus, bet būs vēl 9. Tāpēc, kas tajos iekšā? Un es pirms gribu jautāt Rūtai Dimantai, ziedot LV vadītājai. Cik pilni viņi būs un ko šoreiz sūtam? Jā, nu tātad, kamēr mēs te uztraucamies par sniegu Černihivas apgabalā, bērni dodas uz skolu, un viņi skaidri zina, tad, kad būs trauksmes paziņojums par uzlidojumu, viņiem būs jādodās uz bumbu patvērtni. Un lūk, ar šiem autobusiem uz Černihivas apgabalu ceļo tātad iedzīvotāji rīdznieki un rīdznieku viesu saziedotā pārtika, higiēnas preces, saimniecības preces, siltais apģērbs, segas, tātad tās lietas, kuras ir nepieciešamas tiešiem, lai palīdzētu bērniem karadarbībā. Nu, jāsaka, visi autobusi ir pilni, cilvēki nesa gan paši sagatavotas lietas, gan iegādātas, gan arī par saziedotojiem līdzekļiem tie, kas nevarēja atnākt paši personīgi, mēs aicinājām ziedot naudu, mēs esam iegādājušies arī tādas pārtikas produktus, kas ilgi uzlabājas. Tā kā jā, visas tās lietas, kas ir nepieciešamas īpaši bērniem karadarbībā. Tā jau arī dzirdam no Ukrainas puses liels pateicības par mūsu ziedojumiem, bet tā nepieciešamība nemazinās. Viņa ir, un kā jūs redzat savā galā to atgrieznisko saiti, cik ļoti šis nodara, un it kā jau maz pilieniņš, bet tāpat vajadzīgs? Nu, katrs mazais piliens ir ļoti svarīgs, jo, ja mēs domāsim, ka mūsu mazā palīdzība varbūt nav svarīga, tā domās vēl un vēl kādu cilvēku, un beidzās neviens neaizvedīs. Un, jā, Černihiva ir tā kā Latvijas sadraudzība, šis te noms, kur palīdz arī ar valdības un pašvaldības līdzekļiem finanšu un arī iedzīvotāji, tad var palīdzēt. Un, jā, nu, cilvēki saka, tā ir ļoti, ļoti, ļoti nozīmīga palīdzība un novērtē to un lūdz palīdzēt gan ar humāno palīdzību, gan īpaši arī ar tādu aizsardzības palīdzību. Un es teiktu tā, ka Latvijas iedzīvotāji joprojām atcerās par Ukrainu un lai mēs jūtamies, varbūt mazliet noguruši, bet tomēr mēs stāvam par Ukrainu. Paldies jums liels. Un tad jau jautājums jums, Džinete, Rīgas satiksmes valdes priekšsādātāja. 10 autobusi ir saremontāti, ir darba kārtībā, visi kārtībā, viņi varēs kalpot kārtīgi? Jā, pilnīgā gatavībā, vēl pagājušajā nedēļā braucam pilsētas maršrutos, un tad šie jau būs kopā 31 autobusi. Šie neies uz Kijevu kā iepriekšējie, bet uz Černihivas apgabalu, kā jau Rūta teica, un tātad aizstās tur nēsošo sabiedriskā transportu autobusi ir pilnīgi tehniskā kārtībā. Mēs viņus droši vien vēl paši eksploatētu, bet tā kā mums ir jauna elektroautobusa, tepat aiz stūrīšu stāv, tie tūlītās, ja pilsētas maršrutos, mēs esam, šis ir labākais veids, kā autobusiem turpināt savu dzīvi, turpināt sniegt pakalpojumus pasažieriem un nodrošināt tiem cilvēkiem, kuriem tiešām šobrīd nav citas iespējas, kā pārvietoties. Paldies! Iepriekš tika siedoti Mercedes autobusi, kas vairs ikdienā netika izmantoti. Nu, šie sacījāt, ka vēl pagājušajā nedēļā pildīja reisus. Vai tas nozīmē, ka pēc pusgada vai gada varētu nebūt vairs autobusi, ko ziedot? Vai krājumi iet uz beigām? Nē, nu, protams, mums nav neizsmeļami krājumi. Patiesībā mums primārās ir Rīgas vajadzības un Rīgas pilsētas pasažieru vajadzības. Tā kā mēs visu laiku vērtējam, bet, kā jau es teicu, mums ir 35 jauni elektroautobusi. Ir tieši tikpat 12 metru gari ar tādu pašu ietilpību. Līdz ar to mēs vienu saistājam pret citiem rīdziniekiem. Sliktāk nebūs, būs tieši otrādi jauni, komfortabli, moderni autobusi, ar kuriem braukt. Tā kā rīdziniekiem viss būs kārtībā. Šodien izbrauc, kad būs galā? Šodien ir obligāti jāizbrauc tā, lai 30. Datumā uz Ukrainas-Polijas robežas mums jau ir saplānota visa autobusu nodošana. Pretī būs Černihivas apgabala komanda, vadītāji, kas pārņems autobusu ar visu humāno palīdzību un brauks tālāk. Tā kā iekšā Ukrainā nevedīs? Iekšā Ukrainā nevedīs, jo mums ļoti gaidīsim savus darbiniekus atpakaļ mājās, jo mums arī tomēr jābrauc ikdienas reisos, tā kā iekšā Ukrainā nebrauksim. Labi, liels mums paldies. Aiziesim nelielā ekskursijā pa autobusu parku. Šeit viņi
tad gan jāuzmanās, lai mēs nepaskrienam zem kādiem riteņiem, jo tie autobusi tieši šobrīd tā kā stājās uz izbraukšanu, tagad ir sabraukuši 10, bet esam te līdz šim baltajam busam, kurš arī brauks kopā ar šiem 10 autobusiem, kas pilni ar ziedojumiem. Labrīt! Labrīt! Mēs piedodiet, ka mēs tā tiešraidē uzreiz. Tā nē, droši. Jums ir, kas jūs esat un kur dosieties? Mēs esam Ganta fonds. Esam uzbūvējuši stomatoloģijas kabinetu un dodamies uz Ukrainu nodot draugiem, kas pārņems vadībā šo te busiņu un brauks tālāk jau pie fronta zonā. Varat parādīt, kas tur iekšā un ko tas dara? Būs grūti. Bet, viss aizpakots, jā? Viss aizpakots, jā. Viņš ir viss salīdz tā, lai varētu transportēt droši un sašņorēts un tam līdzīgi. Šitas sānes redzu bildītes ar Latvijas uzņēmumu logo. Tie ir lielie draugi, kas palīdzēja visu nokomplektēt? Jā, tieši tā. Tie ir tā teikt, mūsu trīs censoņu. Visi draugi, kas mums bija telefonu grāmatiņā, labi, ne vienīgi telefonu grāmatiņā, bet lielākoties tie, kas mums arī palīdzēja šo te savu veidu sapni arī īstenot. Pārvietojamais stomatoloģijas centrs, cik ļoti tas ir nepieciešams tur? Jāsaka, ka ir ļoti. Sākumā likās, kad vienkārši viņš ir vajadzīgs, bet pēc tam parunājoties jau ar stomatologiem, mēs sapratām, kad ja, piemēram, Eiropas Savienībā standarts ir apmēram 10% karies starp karavīriem, tad Ukrainā viņš sasniedz 95-96%. Līdz ar ko tā vajadzība ir pēc savas būtības vai, nu, teiksim tā, nepieciešama, plus vēl arī tas, kad ir ļoti daudz, teiksim tā, nu, zobu sāpes, kas nāk virsū vienkārši tāpatās. Paldies jums liels un lai izdodās. Paldies jums. Tā, viens autobus bija, tas ir mazliet pārvietojies, citi šobrīd riktējās. Nu, tā šobrīd izstās Rīgas satiksmes autobusu parkā. Pēc pāris stundām viņi jau dosies ceļā uz Ukrainu. Vārds jums, kolēģi.